Priekšsēdētāji, bērnībā es reiz sacentos ar diviem draugiem skriešanā, un es uzvarēju. Pirmais draugs atrada visādas iemeslas, kāpēc viņš zaudēja. Saula acīs, kājas slīdēja un tā tālāk. Otrais draugs atzina, ka viņš zaudēja vienkārši, jo viņš lēni skrien. Šis ziņojums no krīzes komitejas ir nedaudz kā mans pirmais draugs. Kas mūsu nelaimēs atrod visādas vainīgos, tur reitiņa aģentūras, tur federāla budžeta trūkums un tā tālāk. Kur īstenībā mūsu problēmas ir diezgan vienkāršas un tikai divas. Konkurences trūkums Eiropas līmenī un pārmērīgi liela budžeta deficīta. Ja mēs uzrunāsim konkurences trūkumu ar stiprinot vienoto kopējo tirgu, un mēs atrisināsim dalībvalsts pārmērīgi lielo budžeta trūkumu, tad mēs varēsim atrisināt Eiropas problēmas. Paldies jums par uzmanību.